Ir arī kāds cerības stars. Koalīcija šodien panākusi vienošanos par papildu naudas piešķiršanu slimnīcām energoresursu cenu kompensācijai. Šim mērķim tērēs 10 līdz 11 miljonus eiro, kas jau iepriekš bija iezīmēti energoresursu cenu sadārdzinājumu kompensēšanas pasākumiem. Mūsu vienošanās ir, ka tad, kad mēs identificējam, ka kāda programma, kas netiek īstenot, tad mēs kopīgi kolēģiāli vienojoties, nevis to naudu pārdalam esošās ministrijas iekšienē, bet ka mēs runājam par to, kur valstī kopumā jāatbrīvojās naudas šī impulta nepieciešama. Un šis ir viens no potenciāliem vēl 23. Gada avotiem papildus finansējumam veselības aprūpes sistēmai, bet arī citām mūsu kopīgām prioritātēm. Pēc valdošās koalīcijas politiķu tikšanās Edgars Tavars nofienotā sārakstu, kura pārziņā ir veselības ministrija, pauda, ka valdībai ar laiku ir jāpanāk izvirzītais mērķis 12% no visiem valsts budžeta izdevumiem veselībai.